par jebkuru jautājumu ir jāizrunā, lai cik tas strīdīgs arī nebūtu. Un, vienmēr ir par un pretviedokļi, un arī tiem, kur ir par, protams, ir savi argumenti, kāpēc tas ir svarīgi. Bet no manas puses raugoties un arī tomēr jau salīdzinoši ilgi strādājot arī ar tādu tēmu kā onkoloģija, es neesmu saskārusies ar daudz cilvēkiem, kuri būtu vēlējušies vai meklējuši ceļu, kā aiziet no dzīves. Tieši otrādi ir, cilvēki cenšas pēc iespējas ilgāk un kvalitatīvāk dzīvot. Varbūt ir labi, ka ir sākuši tās diskusijas un par to runā, bet es patiešām neesmu droši, ka mūsu sabiedrība ir kaut kam tādam gatavam, jo cieņpilna aiziet var jau ne tikai ar eitanāzijas palīdzību. Cieņpilna aiziet ir viens no veidiem, uz ko mēs visi tiecamies un ko mēs gribam, jo gal galā piedzimšana un nāve, tas ir neatņemams mūsu cilvēku dzīves sastāvdaļas. Un es domāju, ka ir daudz citi veidi, kā uzlabot cilvēkiem dzīves kvalitāti, smagslimiem cilvēkiem, neārstējumiem, nevis izvēlēties eitanāziju. Mana mamma aizgāja ar onkoloģisku slimību, mums bija ļoti smagi. Bet man ne brīdi neienāca prātā doma, ka es varētu palīdzēt mammai nomirt, jo katrs brīdis, ko tu pavadi kopā, neskatoties to, pat ja cilvēks ir smagu, stipru zāļu iespaidā un varbūt tie mirkļi, kad tu var parunāt, nav tik daudz, bet arī tie mirkļi ir tā vērts, lai vienkārši to darītu. Man šķiet, ka viss šos jautājumus, ja mēs runājam, ka faktiski tas vairāk ir no tuvinieka aspekta. Pat ja ir sāpes, tad ir brīži, kad nav sāpes. Un tad cilvēks var runāt, var komunicēt, var kaut kādā veidā vēl sajust draugus, paziņas, radus, tuvinieks, ja mīļos cilvēks. Bet, ka tam tuviniekam reizēm ir grūtāk, un tad ir tāda sajūta, ka vajag kaut ko darīt, ja, vajag palīdzēt. Nevienmēr visur var palīdzēt, reizēm vienkārši ir jābūt blakus. Tajos brīžos, kad šķiet, kad ir neiespējami būt blakus, bet ir jābūt blakus, jo tā blakus būšana vai esamība ir ļoti nozīmīga un svarīga. Cilvēks jau esot tajā visā situācijā, viņš jau, man liekas, tā ir dabiska vēlme tomēr izdzīvot, dzīvot līdz pēdējiem. Ja? Ja tādas vēlmes nav, tad ir tas brīdis, kad tu padodies un viss. Pirmkārt, mums ir jāatrisina un jāuzlabo veselības aprūpi, jo runājot par to, lai kādā griezumā mēs skatītos, mums ir gan vismazāk naudas veselības aprūpē uz vienu iedzīvotāju, gan vismazāk naudas kompensējumiem, medikamentiem, gan vismazāk vēl visu, ko tikai mēs nevaram nosaukt. Mēs jau nevaram skriet visu laiku pasaulē pakaļ, tas vilciens iet uz priekšu, netveram ātrumā. Mēs te šobrīd diskutējam vispār par kaut kādām lietām, kuras pēc būtības ir jau citur jau izdiskutēts un vispār nav ne jaunums, ne aktualitāte, ne arī kaut kas svarīgs kopumā runājot. Es domāju, ka pirmais ir sakārtot veselības aprūpi, un tā ir jābūt atbilstoši 21. Gadsimtam, lai cilvēks var kvalitatīvi dzīvot, lai nav jāvāc naudas ziedojumos, nav jāpopularizē šī te valsts nespēja palīdzēt saviem cilvēkiem, lai valstī nav vienkārši bezspēcībā jāplāta rokas katru reizi, kad kādam cilvēkam ir vajadzīgs kaut kas īpašs, tikai viņam vajadzīgs, bet mums nepieejams. Es pilnīgi nepiekrītu, ka par paliatīvo aprūpu runā kā par pēdējo pieturi, ja tā var teikt, jo paliatīva aprūpa pēc būtības tā ir ārstēšana smagi slimiem cilvēkiem, uzturošā terapija, kas ļauj kvalitatīvi dzīvot tālāk, kas ļauj, teiksim, sakārtot, atjaunot spēks un turpināt dzīvot arī ar hronisku slimību. Tas, kas mums Latvijā pilnīgi iztrūkst un par ko nav diskusija, tā ir par hospisa atvēršanu. Lūk, hospisa ir tā vieta, kur mēs ļaujam vai sagatavojam vietu, kur cilvēkam cieņpilna aiziet, bet cieņpilna aiziet ar tuvinieku klātbūtni vai ar draugu klātbūtni, nevis ar eitanāziju. Man ir dažādas pieredzes, piemēram, Lietuvā hospis pārsvarā, ne pārsvarā, bet lielākoties ir baznīcas pāraudzībā, kur, piemēram, gan tuvinieki, gan pats cilvēks var
tajā brīdī, kad viņam pienāks aiziešana, viņš sapratīs, ka viņš negrib būt viens, viņš tur viņu var aizvest vai viņš tur pats nonāk, nu, pavadīt savu pēdējo laiku. Tā ir faktiski pēdējā pietura, kas ir cieņpilna, atbilstoši, ja ir nepieciešams, tas ir ar garīgumu, ar emocionālu atbalstu, ja, kas ir ļoti svarīgi. Es pat esmu piedalījusies dažādās darba grupās, kur ir bijis runa, ka varētu sākt šādu hospisa institūciju veidot kā institūciju, bet es līdz šim nezinu nevienu tādu vietu, kas būtu izveidot tieši šādu mērķi dēļ. Un tieši tāpēc mums viss šobrīd ir uz paliatīvu aprūpu, bet paliatīva aprūpa pēc būtības ir ārstēšana. Tā ir uzturošā terapija. Tas nav, ka tu aizved uz paliatīvu aprūpi savu tuvinieku un gaidi, ka viņš aizies. Ja? Tas tā nav. Bet mums šobrīd paliatīva aprūpa pieejama nav. Tik, cik ir vajadzīgs pie paliatīvās aprūpas gults ir tik, cik ir. Paliatīvās aprūpas īpaši specializētā, ja mēs runājam par onkoloģiju, tur vienmēr ir rindas. Tur cilvēki tikt nevar. Ir šie privātās institūcijas, kur nevienmēr atkal varbūt ir vajadzīgie sāpju speciālisti. Un varbūt līdz ar to arī viss tā problēma rodas. Es domāju, ka ar paliatīvu aprūpu, un ja būtu arī hospis Latvijā, iespējams, ka šāda diskusija par eitanāziju neizsauktu tādu interesi vai vajadzību varbūt kaut kādu brīdi. Jo es domāju, ka paliatīvā aprūpa ir ir attīstāma ne tikai no, teiksim, stacionārā saņemamas palīdzības, bet arī uz izbraukuma brigādēm un mājās. Un ļoti bieži ir tā, ka šobrīd mums tā ekonomiskā situācija ir tāda, kāda ir, un cilvēks smags, slims mājās nevienmēr ir, teiksim, pienācīgi apkopjams un ir nepieciešama, lai būtu šī te iespēja saņemt šo te palīdzību kvalitatīvai dzīvei. Un man šķiet, ka ir pilnīgi nepieņemami, ja ir jārunā par sāpēm 21. Gadsimtā, ņemot vērā to, ka šobrīd ir medicīna un farmācija tik tālu attīstīsies, ka sāpes, lai cik smagā stāvoklī cilvēks būtu, viņam nebūtu jācieš. Un arī par medikamentozu palīdzību, arī par emocionālu palīdzību, arī par atbalstu ģimenēm ir jādomā, lai vienkārši nerastos šāda nepieciešamība diskutēt par jautājumiem, kurus šobrīd sabiedrības uzskata nav gatava. Ideālā situācija būtu tāda, ka cilvēks ir smagi kroniski slims. Ja viņam ir nepieciešama atsāpināšana, tad viņš arī to saņem. Viņš saņem savā dzīvesvietā. Pie cilvēka atbrauc speciālists, kas palīdz gan ģimenei, vai aprūpētājiem, kas ir gan pašam cilvēkam saprast, sniedz šo atbalstu, sniedz zināšanas un sagatavo gan dzīvei, cik nu ir katram cilvēkam tas dots, gan arī sagatavo tam brīdim, kad tas vairs nebūs, nu, kad būs jāaiziet, mums visiem agrāk vai vēlāk būs jāaiziet. Es domāju, ka ir jābūt šai te paplašinātai aprūpē un atbalstam ne tikai pacientam vai cilvēkam, kurš ir slims, bet arī viņa ģimenes locekļiem, tuviniekiem. Un, jā, kas nu tur ir tas tuvākais tajā brīdī. Mums sabiedrība ir tik nesakārtot šobrīd, ja mēs paraugamies apkārt, kā mēs izturamies, nezinu, pret dzīvniekiem. Ja? Kā mēs izturamies viens pret otru, šobrīd aktuāli ir arī vardarbības tēma un viss pārējais. Un ja šādā nesakārtotā sabiedrībā, kur diezgan daudz dominē negācijas, un varbūt arī šīs te, nu, netik pozitīvās cilvēku īpašības, ja tā var teikt. Man šķiet, ka eitanāzija tas ir, nu, nedrīkst par to vienkārši šobrīd diskutēt drīkst, bet ieviest ne.